sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli. Podcasts Nakauts ir atpakaļ jūsu viedierīcēs. Čau! Čau, čau, čau! Sākam! Jā, sākam. Tātad, ko mēs šodien darīsim, tas ir apskatīsimies šīs nedēļas UFC Fight Night, kur galvenajā cīņā cīnīsies Islams Makhačovs pret Bobby Greenu, kā arī Mišs Cirkunovs būs. Jā. Un līdz tam apsīsimies, kā mums gāja iepriekšējās prognozēs un kas arī noticis ir pa starpai starp šīm cīņām. Tad sāksim ar 271 atskatu. Kopumā mums abiem, par cik bija vienādas prognozes, tad arī vienāds rezultāts, trīs precīzi prognozes un divas neprecīzes. Tur nedaudz arī mainījās tas, kad viena cīņa pārcēlās uz prelimiem. Tā bija Kailers Filips pret Marcelo Rojo. Tur mēs abi precīzi prognozējām. Filips arī uzvarēja ar submission, tā kā triangle. Un cīņa, kura pārcēlās uz main card, bija Renato Moicano pret Aleksandru Hernandezu. Kas īstenībā man liekas, ka šai cīņai vajadzēja būt main card. Jā, loģiski. Es pat biju šokā, ka tas nebija izdarīts pirms tam. Tādā diezgan top čaļi, man liekas, viņa top 15 vajadzētu būt abiem. Jā, tā kā Moicano ir, kurš viņš šobrīd ir jāapstās, viņi te tagad neredz nemazām pie reitingiem, kas ir dīvaini. Ā, es sapratu. Jā, viņš ir lightweight divīzijā, tā kā pirms tam bija iepriekš citās divīzijās. Jā, tāpēc arī tā ir. Bet katrā ziņā cīņa bija diezgan aizraujoša, es teikšu, bija ko redzēt. Un Moicano uzvarēja arī izņaukšanas paņēmību. Jā, rear naked choke. Pirms tam tur main card sākās ar Bobby Green uzvaru par Nasrat Hakparastu ar tiesnešu lēmumu. Un Čals jāpasies īsi brītiņš un jau cīnīsies main event. Beidzot būs dabūjis. Jā, nopelnīs ar asinīm sviedriem un smagu darbu. Jā, es domāju, ka daudz domāju, ka varbūt main eventu viņš dabūs ar ilgāku tā kā, laiku nobīdi, jā. Kur varēs speciāli sagatavoties, bet šeit viss cieņa ielāca pēdējā tādā iespējā, kad cits cīkstons atsakās traumas dēļ. Tā kā, jā. Par šo noteikti vēl parunāsim, tieši tā. Interesanti būs. Tad vēl, kas notika, bija Jarets Kanonie, uzvarēja Derek Branson ar smuku alkoni. Ko mēs tieši runājam, tā bija vienīgā lieta, par ko mēs uztraucāmies, jo Bransons pirmajā raundā ļoti labi izskatījās, viņš dominēja. Manuprāt, līdz tam brīdim viņš cīņu varbūt arī pat uzvarēja. Bet es teikšu, ka viņam izskatījās, ka viņš nespēja izturēt kanonieru to saucamo pressure, to ātrumu, jo viņam vienā brīdī vienkārši pietrūka fiziskā sagatavotība. Rokas nolaida un ļoti slikts takedowns mēģināja un tad jau arī... Nē, viņš mēģināja darīt to, kas viņam sanāk, tā kā, protams, bet Kanoņē izrādījās šajā cīņā veiksmīgāks. Jā. Un ar Elkoni. Blondo Bronsonu pirmo reizi. Kāds ir uzvarējis no gāzes no troņa, to viņš arī teica. Un kas jāpiemina īstenībā, tāds vienkārši... Starp citu fakts, kanjoniera brālis un tētis pirmoreiz skatījās viņu cīņu dzīvē, un viņš teica, ka šādos apstākļos nekad nezaudēšu. Tā kā bija motivācija papildus. Jā, tā noteikti ir papildus motivācija. Izskatās, ka viņa gadījumā tas arī nostrādāja. Ok, co-main eventā Tai Tuivasa uzvarēja Derek Lewis arī ar Elkonīti. Un te arī bija interesanti. Tā kā Dereks Lewis arī, man liekas, ka līdz tam Elkonim tā kā labi izskatījās. Jā, viņš ļoti labi izskatījās, gaidīja mirklis, nesteidzās un kad bija iespējas uzbruka. Es teikšu, tiešām labas epizodēs arī... labāk izskatījās. Viņš arī apdulināja Tuivasu un tad otrajā raundā, kā parasti kaut kas, diemžēl, ar heavyweightiem ir tā, ka, kā saka, kaut kas noiet greizi, izlaid vienu sitienu, nepaskaties. Jo mēs teicām, klinčā noteikti Tuivasa ir daudz bīstamāks, bet tas nakauts bija tāds tiešām, kad trāpīja visi, viņa šķermenis principā atslēdzās, viņš kā dēles nogāzās. Jā, un arī Tuivasa tik izturīgs uzņēma daudz labus sitienus. Un... Jā, viņš sitienus labus uzņēma. Katrā ziņā, man prieks par to. Žēl, protams, ka prognoze neizgāja.
Bet prieks par Tui Vasu, jo nu, tiešām interesants cīkstons. Un kas man patīk ir tas, kad var redzēt, kad viņš nu, ir tā kā attīstījies. Jā, tas noteikti piemiņas vērts. Bet nu, būsim reāli, viņš ir gados jauns salīdzinoši. Un ideja par to, ka ir jāpārceļās visu cīņu nometni uz Abu Dhabi, ir tiešām nāks ņem par labu. Ja viņš ir apkārt ar pasaules elites cīkstoņiem tur, konkrēti visu laiku to atdod sevi treniņiem, nevis tev ir, kas novērš uzmanību un tas vainagojās ar panākumiem. Jā, nu šobrīd tad viņš ir trešajā pozīcijā divīzijā pēc ranka. Par vienu uzvaru. Liek piebilst, ka, ja nemaldus, viņš bija 11. vai 15. Viņš bija salīdzinoši zemu. Jā, viņš bija daudz zemāk. Mēs runājam, ka šī cīņa viņam ir izdevīga. Luisam galīgi nav izdevīga. Nu, to mēs jā, redzam. Nu Luis tagad ir uz piekto vietu nokritis. Tu ir vas savukārt trešais. Nu, tātad nav tālu cīņa par titulu. Es domāju, labi cīņa viņam būtu pret Cyril Gane. Abi kitbokseri. Protams. Es gan domāju, ka tur topā pret visiem būtu jā, protams, cīns. Jā. Teiksim, redzēsim, protams, kas tur tā, ko viņi būs izdomājuši ar nākamajām cīņām, bet jā, te ir viņam labas iespējas. Es tikko tādu savu matchmaking ieslēdzu prātā. Ja Aspinals uzvars, domāju, arī ļoti laba cīņa, jo viņi abi ir top čaļi no jaunajiem, bet Aspinals ir vienkārši krietni zemāk. Jā, no Aspinals šobrīd 11. ir. Bet idejiski tas būtu principā tas pats, kas Luis pret Tui Vasu. Tur jāskatās, jā, jo nu, es šaubos, ka viņam tagad uzreiz nākamo dos pa čempionu titulu, tā kā tur viņam vēl arī jāpacīnās noteikti. Ok, un tātad galvenajā cīņā Izraels Adesanja ar 5 raundos tiesnešu lēmumu uzvarēja Robertu Whittakeru. Un vienbalsīgi tiesnešu lēmumus, teikšu ļoti skaista performance. Protams, kā mēs paredzējām iepriekš, ka Whittakers izskatīsies daudz labāk nekā viņš izskatījās pirmajā cīņā. Bet kas mūs abus pārsteidza, nu, tas tāds mūsu aizkulisēs, kad pēc cīņas Roberts Whittakers bija pārliecināts, ka viņš ir izdarījis visu, lai uzvarētu. Un te nu, lai cik ļoti man Whittakers kā cīkstons un arī personība patiktu, es piekatīšu, ko teica Adesanya, ka lai sajūt, ka viņi visi kostas vīnu dzēr, gan Vettori, gan Whittakers, nu, tur tiešām bija vienos vārtos, ok, viņš takedownus dabūja un tā tālāk, bet vispār jau cīņu nu, Izraels pilnībā dominēja. Nu, tā kā es vispār nebiju pārsteigts par lēmumu un tie, kas apgalvo, ka tā kā Whittakers izdarīja maksimumu, lai uzvarētu. Nu, es nezinu, vai tā varētu teikt. Es piekritīšu, ka, nu, manuprāt, Whittakers neizdarīja tik daudz, lai uzvarētu. Jā, tur var runāt, kad cik raundus viņš uzvarēja. No 5, bet, nu, manuprāt, tur labākajā gadījumā tikai 2 sanāk. Jā, tas būtu labākajā gadījumā. Es ar par 2 tur tā. Tā kā, nu, manuprāt, jā, tur jāizdara, lai iegūtu, lai uzvarētu čempionu, tev 5 raundos ir jāizdara, jā, tiešām vairāk nekā. Viņam. Vismaz 3 un izcelā gadījumā, ka vēl kādu čempionu raundu uzvar, tas ir tad. Jā, nu, un interesanti, kad Bobijs jau izteicis jau tādu pipe dream nedaudz, kad viņš varētu apsvērt uz light heavyweightiem doties. Robert kaut kādas cīņas aizvadīt, jā. Nu. Kas, nu, tā kā ir saudabīgi, interesanti. Nu, tā kā kaut ko viņš tur, es domāju, varētu. Jā, es varētu teikt, viņam, nu, nav tā, ka viņš tur pilnīgi izgāstos, kā vecs sēdz. Domāju, viņam tur būtu panākumi, bet ja mēs viņu noliekam par top džekiem, pirmkārt, auguma pārsvars, svara pārsvaru, mēs redzējām, kā Izraels izskatījās jau pret Jan Blachovič, kur tiešām to augumu pārsvarēja redzēt, tā kā interesanti. Nu jā, tur manuprāt viņam middleweight divīzijā vēl ir daudz ko darīt. Jā, nu jā. Viņš, protams, ir dominējis principā visus, viņš tiešām nopelnīja savu vietu, nebija tā, kad zaudēja un ņemot vairāk viņš čempions, viņam ieda uzreiz rīmeču, viņam nācās nopelnīt to, bet jā, man liekas, ka viņam vajadzētu palikt tur kruķi. Es domāju, ka īstenībā būtu interesants, teiksim, ja Striklandu viņam iedot šobrīd. Kāpēc ne? Jā. Bet, nu, redzēsim, protams, kāds matchmakings būs. Ok, tātad tas bija UFC 271. Nākamais bija vēl pagājušajā nedēļā tātad UFC Fight Nights, Johnnys Walkers pret Jamal Hillu. Šeit mēs katrai cīņai neiesim cauri, bet tātad par galveno cīņu, nu, protams, iespaidīgs nokauts. Johnnys Walkers, diemžēl, viņam ir nokļuvis daudz highlightos.
tā teikt, ir saņēmis arī daudz hate mail, nu, ko, diemžēl, tā kā, jā, cilvēkiem patīk to darīt. Nu, tas ir skumji. Es saprotu, viņu sauc par hype mašīnu, kad viņš bija tas čalis, kurš gāsta John Jones no troņa un tā tālāk, bet, nu, tas ir sports. Nu, nevar sist guļošu cilvēku, viņš tāpat upurējās, viņš ieguldās un tā tālāk, un viņš jau mēģināja atkal savu spinning lietas darīt un tā tālāk, vienkārši, nu, Hills izskatās labi, teiksim tā. Nu, Hills noteikti izskatās labāk, un, nu, es īsti neesmu pārliecināts, cik ļoti labi Johnnyam Walkeram ir nostrādājis tā kampa maiņa. Tas gan grozies kā griba. Jā. Jo viņam veiksme bija uzvara pret Spenu, jo viņu gan arī znakautēja. Liek piebilst, kad viņa komandā pie Octagona tajā dienā arī bija Miša Cirkunovs, ar ko viņi Las Vegasā trenējās, un tad pēc tam nekas labs viņam nav arī noticis. Aizbrauc uz Dublinu, jāpiemin gan kā angļu odu, viņam ir ļoti uzlabojusies, kas ir pašsaprotami, tur runā ikdienā visu laiku angliski. Viņam ir meitene tagad, ar ko viņš arī nāca uz cīņām, bet tas laikam arī viss. Tas nav tas, kas baigi cīņām palīdz. Jā, tieši tā. Jebkurā gadījumā, jā, tad... Hills ir uzvarējis, Walker, nu, redzējis, kā tur, kuram no viņiem abiem ies. Hillam, principā, jā, tagad desmitā vieta reitingā, un tur tikai uz augšu var iet. Nu jā, tur slapkavs pretī. Bet viss cieņa, kad viņš atguvās pēc rokas traumas, diezgan brutāls. Jā, nu tur, nu, kā viņš pats intervijās arī izteicās, tad viņš pārāk pašpārliecināts tajā cīņā gājis. Jā, absolūti. Tā viņam bija laba mācība, un tagad viņš bišķi savādāk pieiet. Nu, tas man patīk, kad cīkstojiem kaut kādā mirklī paliek humble, ka viņi saprot, nu, kad tas ir cits līmenis, jebkuru kļūdu var maksāt, un būsim reāli reti, kurš cīkstonis nokļūst virsotnē vai paliek par čempionu, kamēr ir neuzvarēts. Un tas pats izīst, nu, viņš aizgāja, viņš mēģināja, viņš zaudēja, saprot, vai kaut ko bišķi izmainīt. Nu, daudz, tas pats arī Whittakers. Zaudēja izjiem un sāka domāt, varbūt citādāk tomēr jācīnās. Nu, ir ļoti grūti MMA aizvadīt karjeru bez neviena zaudējuma. Tā kā ir ļoti, ļoti rēti gadījumi. Tieši tā. Principā pat viens tikai. Jā. Man nāk galvā. Tas pats ir aizgājis jau no sporta ar rezultātu 29-0. Jā. Ok, ķeramies klāt šīs nedēļas pasākumam UFC Fight Nights, Makhačevs pret Grīnu. Protams, sākumā bija paredzēts Makhačevs pret Benī Dariušu. Diemžēl Dariušu guva traumu. Un Bobijs Grīns ielec, tā teikt, vilcienā. Iepriekš pieminētā cīņa. Un es laikam piekartīšu tam, ko teica Charles Sonnens. Vecais labais amerikāņu gangsters. Viņš teica, ja tu gribi iegūt panākumus UFC, to jābūt gatavam uz pēdējā mirkļa saucieniem cīņiem. Būsim reāli, ar to arī McGregors izpelnījās savu atpazīstamību un mīlestību no UFC puses, un Bobijs Grīns šobrīd vairāk kārt to ir izdarījis, jo arī iepriekšējā cīņa viņam bija pēdējā brīža cīņa. Viņš vienkārši ieleca. Jā, nu tā nav pirmā reize, kad viņš ieleca. Kā... Arī pret Vanatu, jā, viņam vairākas reizes tā ir sanācis. Viņš ir vienmēr gatavs aizvadīt, ja ir vesels cīņa, tā kā tas ļoti labi. Un, redz, beidzot ir nopelnījis main eventu, tā kā... Pēc ilgāka brīža, ja tā skatās, tad kopumā viņš, nu, to mēs vēl pieķersimies klāt vairāk cīņu apskatot, bet, nu, viņš jau ir pietiekami daudz cīņas UFC aizvadījis. Jā, tā jā, jau tāds gandrīz veterāns, pat varam viņš ir, devēt. Ir viņš noteikti veterāns. Nav gan vēl, teiksim, rankingā ticis. Šobrīd, piemēram, jo viņam pretinieks tomēr ir 4. Vietā. Nu, jā, bet jā, notika, jā. Par to vairāk vēlāk sāksim tātad ar iesildošajām cīņām. Kopumā gribēju pateikt, ka 11 cīņas šajā pasākumā, jo vēl kāda neatkritīs. Tātad cīņas notiks Vegasā Apex arēnā, tātad mazais oktogons. Un main card pirmā cīņa, ko apskatīsim, Gregorijs Rodrigues pret Armenu Petrosjanu, middleweight divīzija. Koeficienti ir tātad viens,
Pats sev atvainojies. 1.58 uz Gregoriju Rodrīgas un 2.35 uz Armenu Petrosjanu. Ok. Nu, es uzreiz ķeršos pie Robocopa Rodrīgas. Ja mēs viņu iepriekš esam jau pieminējuši, man liekas, tā bija viņa UFC debija. Viņš pēc Dana White Contender Series nokļuva UFC. Tajā brīdī mēs tā bišķi pāri viņam skatījāmies. Nu, tā kā, jā, ir tur tāds čalis. Bet viņš mums diezgan labi ir pierādījis pretējo. Un man gan arī jāpiemina, ka viņš ir aizvadījis divus grappling mačus, kuros abos, ja nemaldos, ir uzvarējis. Un tas šajā cīņā varētu viņam ļoti palīdzēt. Un nestoties to, ka viņš nav gados pats jaunākais cīkstonis, ir īpaši vecumziņā, kad tu pievienojies UFC. Nu, viņam 30 gadi, tā kā tas principā jā. Ir tāds īstais vecums. Jā, īsmē, man likās, ka viņš atsāks, bet okay. Varbūt seja tāda. Viņš izstās atsāks. Bet es domāju, ka viņš ir gan atlētisks un šī viņam ir ņemam cīņa. Tā kā, protams, nekad nevar zināt, ko liks pretējais cilvēks, bet es iešu šoreiz ar Robocopu. Jā. Baigi neieslīkšu diskusijās. Nu, runājot par viņa tā kā grapplingu un tamlīdzīgi, tad nu, viņam ir melnā josta jiu-jitsu. Viņš jau kopš 8 gadu vecuma tur trenējās, ir uzvarējis arī turnīrus dažādus. Tā kā, nu jā, tā ir tā viņa lieta, ko viņš dara. Protams, gan interesanti, kad, teiksim, no 11 profesionālām uzvarām viņam 5 ir nokautiem un 4 ir ar submissioniem. Tā kā... Spēks dūrēs ir atlētisks, kā jau teicu. Tas nav vienīgais, ko viņš dara. Ja skatās uz Petrosjanu, tad Petrosjans ir atkal izteikt, nu viņš ir bijis Muay Thai čempions. Un tas ir arī tas, ko viņš dara. Tā kā, teiksim, ja paskatās viņa cīņas līdz šim, kur, nu, teiksim, šī viņam būs debija UFC, iepriekš tātad viņš Contender Series tur nokautu uzvarēja. Pirms tam tur reģionālos čempionātos cīnījies, tur dažas cīņas arī YouTube var redzēt, bet, nu, visās, principā, ko var redzēt, tur viņam tāds diezgan līdzīgs scenārijs. Pretinieki viņu dabū gar zemi, nu vismaz vai mēģina dabūt gar zemi, un viņš tad veiksmīgi tiek augšā kājās, un tad ar kādu nokautu uzvar. Nu tā diezgan tās cīņas tādas neticamas bija, kad nu tā kā, jo viegli viņu dabūt zemē bija, bet kaut kā viņš mistiskā veidā veiksmīgi tiek uz kājām atpakaļ. Vai tas pret Rodrīgas notiks? Nu... Es īsti nezinu, vairāk šaubos, jo manuprāt liekas, ka Gregorijs Rodrīgas ir pietiekam talantīgs, lai nepieļautu to. Viņš gan, nu, viņš arī pietiekam daudz takedowns pats, ja vajag meklē, bet sāk vienmēr stāvot kājās, nu, tā kā nav tur super agresīvs takedown meklētājs, bet jebkurā gadījumā es arī izvēlēšos Rodrīgas šajā cīņā kā uzvarētāju. Viens no iemesliem, kāpēc, ir tieši dēļ viņa iesaukas, jo šeit ir, šajā cīņā cīnīsies Robocops pret Superman. Un ja jāizvēlās, tā teikt, no šiem diviem supervaroņiem, nu vai nu, Robocops, es nezinu, vai pa supervaronu var uzskatīt, bet nu, tā teikt, no šiem mistiskajiem, mītiskajiem cīkstoņiem, tad es izvēlēšos Robocops, tīri tāpēc, ka Verhoeven films daudz labāk patīk nekā Bernie, Superman. Tī. Tom fakti atkal otro reizi. Piefiksēt šīs lietas, nākotnē mēs runāsim par to. Jā, ja nezināt, kas ir Verhoevens, tad noteikti iečikojiet. Tāds režisors. Nu, labi. Aiziet nākamā cīņa, tātad, kas būs šajā cīņu pasākumā, Armands Tsarukians pret Joel Alvarez, lightweight divīzija. Koeficienti ir 1.42 uz Armands Tsarukianu un 2.80 uz Joel Alvarez. Nu, Tsarukians jau, kad parādījās UFC skatuvē, jau bija tāds pamanāms personāžs, teiksim, tā viņš tiešām labas cīņas aizvada, un kas ir jāpiemina, viņa pēdējais zaudējums ir pret Makhačevu. Tā kā tas parāda viņa līmeni, man ļoti patīk, ka viņš cīnās, ir agresīvs, arī gana intelektuāls kā cīkstonis, un es domāju, ka viņš Alvarezam pāries pāri, es nezinu, vai tas būs tik... Skarbiem vārdiem, kā es saku, ka tas izskatīsies tik pārliecinoši un vienkārši, bet man gribētu uzdomāt, ka viņš ir pieredzējušāks, talantīgāks un prasmīgāks. Bet, nu, Alvarez ar nav mazais puika.
Tā ir tieši tā lieta, kur ir ļoti liela atšķirība starp viņiem. Cerukjāns ir 1,70 m, Alvarez ir 1,91 m. Šitī garš ir? Jā. Lightweight divīzijā? Jā. Damn, son! Es tiešām nezinu, ka viņš tik garš ir. Jā, nu tad, ko var pateikt par šo cīņu, ir starp citu, kas ir, manuprāt, interesants fakts. Viņiem abiem ir tātad, UFC tieši, abiem ir 4 uzvaras un 1 zaudējums. Un abiem ir tieši sanācis tā, ka zaudējumi viņi ir dabūjuši savā debijā UFC. Tātad, kā tu jau pieminēji, Cerukjāns zaudēja Islamam Makhačovam, un tā viņam bija debijas cīņa, kas nu, vienkārši iedomājies debiju un tev Makhačovu uzreiz pret iedomājies. Nu, tas tā kā grīnam vienrīt. Jā, un tad Cerukjāns tur ar tiesnešu lēmumu zaudēja, pēc tam guva 4 uzvaras pēc kārtas. Joels Alvarez savukārt debitēja cīņā pret Damiru Ismagulovu. Tur zaudēja tiesnešu lēmumu un pēc tam 4 uzvaras pēc kārtas arī. Principā vienās scenārijas. Nu, šis, kā lai pasaka, iespējams, šis būs tāds stand and bang mačiņš, bet, nu, ņemot es vērā. Es ļoti šaubos par to. Jā, jā, zinot ka... to, ka, nu, kā Cerukjāns. Grapplings, jā, jā. Jā, viņš ļoti, ļoti mēģina izmantot takedowns un tad finišēt pretiniekus uz zemes vai, nu, tā kā biežāk arī ar tiesnešu lēmumiem sanāk. Bet Joels Alvarez, nu, viņam ir no 19 profesionālām uzvarām, 16 ir ar submissioniem. Tā kā tas ir absolūti tas, ko viņš dara. Teiksim, ja Cerukjāns ir, viņam ir, teiksim, viņš skaitās meistars sportā gan MMA, gan wrestling disciplīnās, ir arī tur uzvarējis grappling čempionātus, sambo čempionātus, arī bijis pankratijonā, ja nemaldos, pasaules čempions. Tad, nu, Joelam Alvarezam tur tādus titulus, tur es īsti nezinu, vai var atrast, varbūt reģionālos vairāk, bet, nu, viņš, jā, viņam, teiksim, submission games, viņam ļoti labs ir, teiksim, arī UFC cīņās, tur pretinieki viņi dabūjuši gar zemi ir, tad, nu, viņš ir atradis veidus, kā uzvarēt gan ar submissioniem, jā, gan ar ground and pound viņam bijuši uzvaras, tā kā, tas interesants matchups, manuprāt, un es domāju, ka tad daudz ko noteiks tieši cīņa parterī. Vai Cerukjānam pietiks spēka, lai nokontrolētu Alvarez, kurš ir daudz lielāks par viņu. Nu, redzēsim, es gan šajā cīņā izvēlēšos Alvarez. Man ļoti patīk, jā, ka tu argumentē visu šīs lietas, tagad būsim reāli, ja mēs tad parasto scenāriju uzliekam uz papīra. Cerukjāns, like, mēģina gāzt zemē, Alvarez vienā brīdī smuki ieķerās kā neko andu, bet, nu, es vienkārši esmu, tā teikt, nevaru teikt iemīlējis, bet, kad tu sāci sekot tam vienam cīkstonim, tā patīk, ka viņš cīnās, un tu esi pārliecināts, ka viņš izdarīs savu darbiņu, bet, nu, nē, nu, es tādā ziņā, nu, Cerukjāns, manuprāt, arī ļoti, jā, interesants cīkstons, un patīk viņa cīņām sekot līdzi, bet nu, šajā cīņā es domāju, ka viņam ies grūtāk pret garāku tā kā, pretinieku. Cik skatījos arī viņa iepriekš cīņu pretiniekus, nu, skaidrs, ka nav pirmā reize, kad viņam garāks pretinieks nāk pretī, bet es īsti nemanīju, ka kāds 1,90 m būs. Nu, lightweight divīzijā es par nezinu, cik daudz ir tik gāru čaļu. Jā, ir, no. Ir. Jā. Jā. Teorētiski, tad man arī nāk tos mesties ar šo svaru. Cik viņiem kilogramas 68 cenāk kaut kādi vai mazāk? Lightweight divīzijai 70,3. Es neatceros, kad es tik maz par dzīvē būtu cilvēks, varbūt kādā. Nu, es savā mūžā nekad tik daudz nās. Ok, pietiks par mums, runāsim par UFC tālāk. Nākamā cīņa Priscila Cachoeira pret Jiyoung Kim. Es ceru, ka es pareizi izrunāju. Jā, sieviešu tātad cīņa. Tā būs tātad flyweight divīzija 125 poundi. Koeficenti ir 1,53 uz Kimu un 2,45 uz Cachoeiro. Interesanti koeficenti. Jo abām dāmām UFC karjera ir tāda, es teikšu, kā pa amerikāņu kalniņiem. Uzvar, zaudē, zaudē, uzvar, vēl kaut ko zaudē. Jā, nu un vēl pie tam Brazīlieta, kā jau Brazīlieta. Nu, viņa gan cits smagi, gan arī uz zemes šo to māk darīt.
Bet Kima, man liekas, ja mēs salīdzinām viņu, ir tāda vispusīgāka. Un, nu, man šķiet, ka viņa arī varētu šajā cīņā būt agresīvāka. Tādā ziņā, ja cīņa aizies līdz tiesnešu lēmumam, man liekas, ka viņa būs izdarījusi maksimumu, lai uzvarētu cīņu pa punktiem. Vai tas tā notiks? Es nezinu. Nu, ar dāmām vispār, principā, neko nevar zināt. Tieši šodien, ja nemaldos, skatījos ātrāko nakautu vispār UFC vēsturē par katru svaru kategoriju, un arī viena dāma, nu, tur nakauts bija godas 14 sekundēs, kad tur cēlās pēc teikdauna un ar aperkātu trāpīja, tā kā, nu, tā ir tādas lietas var notikt. Bet, nu, es šoreiz koeficientu mašīnu būšu un, jā, Kimai došu uzvaru. Ok, ko es gribu pieminēt, tad, nu, pirmkārt par Priscilu, tad, ja kādam mazāk informācijas par viņu ir, tad var internetā pasakot līdzi. Viņai diezgan traka dzīves pieredze ir bijusi, tur gājusi ļoti daudz lietām cauri, tur salīdzinoši nesen kā vēl cīnījusies ar atkarībām dažādām. Tā kā interesants stāsts, kam izgājusi cauri un tagad cīnās UFC, tā kā visu cieņu. Ir viņai, nu, viņas tā kā tas vairāk lauciņš, manuprāt, tieši netipiski brazīlietiem ir tas, ka viņi vairāk tieši mēģina nokautēt un stāvot kājās cīnīties. Kīma atkal savukārt, viņa ir daudzpusīgāk, jā, es piekritīšu, jo, nu, viņai ir gan jiu-jitsu, tur jostas arī, nu, tā kā melnā josta, tur tādās disciplīnās kā Hapkido un Wushu, tad ir arī aizvedījusi cīņas boksā un kickboksā, nu, tā kā ir daudz ko izmēģinājusi, kas arī, manuprāt, šajā cīņā viņai tieši vairāk noderēs. Ja skatās arī tādu cīņu statistiku, tad viņa vairāk sitienus vidēji veic minūtes laikā, tā kā ir daudz aktīvāka. Vai pietiks, lai uzvarētu Kašueru? Es domāju, ka jā, kad tieši cīņu visdrīzāk varētu aiziet līdz tiesnešu lēmumam un Kim vairāk varētu izdarīt. Jā, tā man atšķiet, bet, nu, ar dāmām visādi. Nu, vispār ar MMA ir tā kā ir. Jā, nu, starp citu, kas arī interesants fakts, kad, teiksim, Kašuera, viņai, teiksim, 6 cīņas UFC līdz šim bijuši, no tām 2 uzvaras 4 zaudējumi, un, ja skatās koeficients, tad viņa nevienu reizi nav bijusi favorīta, visu laiku underdogs. Interesanti, jā. Atkal tom faktiem. Jā, varbūt kaut kāda īpaša mūzika. Jā, mums vajadzētu tos padomās. Ok, neesam nonākuši līdz co-main eventam, kur cīnīsies Mišs Cirkunovs pret Wellington Turmanu. Tātad middleweight divīzija. Koeficienti ir 1.80 uz Mišu Cirkunovu un 1.98 uz Wellington Turmanu. Tā šoreiz, jā, bet šoreiz ir tuvāk koeficienti. Es atceros, ka viņš pat, man liekas, ar Ryan Spann cīnījās, ka viņš, ja nemaldos, bija pat favorīts. Mišs Cirkunovs īstenībā, ja skatās, tad viņam ir 11 cīņas UFC bijuši, no tām 8 viņš ir bijis favorīts un 3 viņš ir bijis underdogs. Diez, visu cieņu. Bet kā jau mēs... Bookmakeriem patīk Miša Cirkunovs. Jā, bet kā mēs jau iepriekš esam runājuši, Miša ienāca UFC ar blīkšķi 4 uzvaras pret top... Nu, labi, 2 tur bija top čaļi, bet nu, viņam viņas bija vienkārši wow, it īpaši tā pret Ukraiņu tieši cīkstoni. Nikita Krilov. Jā, nu, jā. Tas, nu, viņš visu laiku ir bijis tāds top 10-15 čalis, kurš tur daudz pārsteidz, un Miša vienkārši viņu nočaukoja, tā kā visu cieņu. Bet jā, tad tāds smagāks dzīves posms viņam bija un arī... Nu, labāk pretinieki nāca pretinieki. Tas jā, bet, nu, atceries, viņam sievai bija krūts vēzis un, protams, tas ietekmē tavu treniņu. Un jā, tad viņš ir pārcēlies uz Las Vegasu, svaru nomainījis. Nu, kas ir jāpiemin par laimi? Iepriekšējā cīņā vismaz viņš nezaudēja nakaut, jo viņam pieder saudabīgs rekords, viņam ir īsākais UFC cīņu laiks. Vai viņš ātri uzvar, vai viņš ātri zaudē. Tur pirms tam bija 2 minūtes 50 kaut kas, tagad spēļā pēc iepriekšējās cīņas ilgākas.
Un es pats ar Mišu Cirkunovu sazinājos Instagramā, un es viņam uzrakstīju tieši to pašu, ko mēs runājam. Mūsuprāt, šis pretinieks viņam ir daudz labāks, izdevīgāks, jo originālais pretinieks, man liekas, bija atkal tāds, kas spēja nakautēt, un diemžēl Mišu pēdējos gados ir piedzīvojis vairākus ātras nakauts zaudējumus. Turmans arī, protams, ir čalis ar jiu-jitsu pieredzi, diezgan vērā ņemam, bet nu, man liekas, ka Cirkunovam tā pieredze ir vispār nesalīdzinām. Viņš pats ir kā treneris, un nu, ja viņš kaut kā var uzvarēt cīņas, tad tas noteikti ir ar cīņu parterī. Es ļoti ceru, ka Miš izmantos visas iespējas, cīnīsies gudri, jo nu, iepriekšējā cīņā viņam pret Jotko tā diezgan grūtāk gāja ar tiem takedowniem, nu kaut kā nesanāca. Nu Jotko diezgan arī pats viņš spēja labs, jā, tieši tā arī takedown defense labs, bet man liekas, ka šī cīņa aizies mūsu latviešu, kanādiešu, amerikāniem. Tagad jau tā var teikt. Ok, tā Cirkunovs ir tā. Jā. Kārte, mēs visu reizi esam izvēlējuši Cirkunovu. Jā, nu. Viņš nekad nav vinnējis, bet tā. Turpinam atbalstīt, turpinam atbalstīt. Ko es tarp citu gribēju pieminēt, jā, tur par to iepriekšējo pretinieku Muradovu, nu tur tas bija, jā, izteikts nokaut mašīnu, viņam karjerā 17 uzvaras nokautiem. Tā kā, jā, tas bija ļoti bīstams pretinieks, nu skaidrs, ka bīstams ir arī Wellingtons Turmans, kas stājas pretī šobrīd savā pēdējā cīņā, viņš uzvarēja Sam Alvī ar tiesnešu lēmumu. Nu, pirms tam tur bija arī vairāk zaudējumi UFC, kopumā viņam ir 5 cīņas bijušas, no tām 2 uzvaras, 3 zaudējumi. Cirkunovam savukārt šobrīd UFC sanāk 6 uzvaras un 5 zaudējumi. Pieredze viņam ir lielāka, jo, nu, teiksim, Cirkunovs 3-4 gadus, jauns Wellingtons ir 25 gadus, tā kā ir atšķirība. Bet, nu, Turmans, jā, nu, viņam, viņš arī, viņš ir melnā josta jiu-jitsu, tā kā zin, ko dara noteikti uz grīdas, bet, nu, Cirkunovs noteikti agresīvāks, manuprāt, tur ir vairāk meklē tieši takedown iespējas, un, nu, viņš skaidri apzinās, ka tā ir tā vieta, kur viņš var uzvarēt. Es domāju, ka arī šeit, nu, tā kā Cirkunovs ir lielāks. Jā, tu es gribēju pieminēt noteikti augumu pārsvars varētu spēlēt. Jā, bet, nu, Turmans pats izstās diezgan labi, bet, nu, Cirkunovs ir lielāks tā kā svarā, un es domāju, ka arī spēks viņiem pietiks un uzvarēs ar, es domāju, ka ar kaut kādu submission uzvarēs. Nu jā, jo viņam, ja viņš ir... Lai gan Turmans, starp citu, viņam nav neviens zaudējums ar submission karjerā līdz šim. Bet tas varētu mainīties. Jo Džimiem krūtam vienmēr pienāk bija. Pirmā reize, jā. Džimiem ar tā bija. Bet, jā, jā, es domāju, ka šī būs tiešām tāda interesanta cīņa, kur mēs atkal redzēsim Cirkunovu cīņas par, jo, nu, viss cieviņš iepriekšē cīņās aizgudīja līdz tiesnešu lēmumu, ja nemaldos, pat dalīts tiesnešu lēmumus bija, ja nemaldos. Lai gan nē, diez vai. Tu domā pēdējo pret Jotko? Jā. Split decision? Bija split, jā. Jo viņi abi, nu, tiešām tur līdz pēdējiem cīnījās. Tā kā, nu, es domāju, ka Mišam ir ko pierādīt, un šis būtu tas īstais mirklis, ka to izdarīt. Tā kā ļoti ceram uz panākumiem. Zinām, ka viņš uz to ir spējīgs, jo viņam tiešām ir tādas iespaidīgas uzvaras bijušas ar submissioniem. Viņš arī var nakautēt, bet ļoti ilgi viņš to nav izdarījis. Jā, starp citu, jā, viņš noteikti... Viņam jau viens no highlightiem ir tas high kicks pret izbijušu veterānu. To gan viņš visur rādīja, kad viņš pievienojas UFC. Jā, nu, pirmajā savā cīņā pret Daniel Jolie. Jā. Jā, nu, protams, kaut ko viņš arī var nokautēt noteikti. Nē, Daniel Jolie, viņš uzrēja tehnisko nekā, tas bija ārpus UFC, viņš, man liekas, kaut kādu veterānu vinēja ar high kicku. Nu, tas bija citā organizācijā, bet tur to ļoti bieži rāda arī. Ā, head kick, jā, jā, jā. Tas arī mūsu jā, jā. Translators iekļāva savā videoklipā par Cirkunovu. Ok. Ok. Par daudz. Labi, esam nonākuši līdz galvenajai cīņai Islams Makhačovs pret Bobby Greenu. Lightweight divīzija, koeficienti 1,10 uz Islamu Makhačovu un 6,75 uz Bobby Greenu. Es sanācos, ka pēdējo reizi bijis tik brutāls koeficients, nu, salīdzinoši. Ir, jā, bet nu, tāds salīdzinoši nesien. Nu, viss cieņi Bobijam Grīnam. Čikārt jau reizi pierādījis, ka viņš ir vecis. Ne tikai tāpēc, ka viņam ir uz galvas tetovējums, bet tiešām tā, kad viņš ir vecis, viņš ierodas uz cīņām, viņš vienmēr aizveda aizraujošas cīņas. Viņš, starp citu,
sākumā karjeras ļoti daudz cīņas arī uzvarēja ar submissioniem. Tagad vairāk man viņš bieži asociējas ar tādu stand-up čali, kurš nu, vienkārši cīnās, izteikti punktu skrāja arī šādi tad nakautē kādu, bet nav nemaz tik slikts arī uz zemes. Bet, protams, viņam pretī stāva Makhačevs, bet es tāpat domāju, ka Grīns cīnīsies līdz pēdiem, viņš vienmēr aizvada aizraujušas cīņas, bet ja nu mēs nu, tā, tiešām reāli skatāmies, tad, tad, kad es mēģināju teikt, ka Makhačevs ir hype trends pret Dobertu cīnoties, kādu līmeņu wrestlers arī ir Doberts, Doberts vienkārši izskatījās nekā pret Makhačevu, un arī, ja mēs salīdzinām Hookeru, kurš ir izteicis strikers augsta līmeņa, arī tur Makhačevs pierādīja, nu, kad viņš joks nespēlē, un viņš iet līdz pēdiem un diezgan veikli izdara savu darbiņu. Es domāju, ka šeit viņš darīs noteikti to pašu, un es gribētu domāt, ka viņam cvainagosies ar uzvaru. Bet vai es bēdētos, ja Bobijs Grīns uzvarētu ar kādu smuku nakautu, ne no kurienes? Noteikti nē, jo viņš to noteikti ir pelnījis. Un tas būtu tas variants, kā bija Fergusonam, kad viņam Gaethje ielika pretī. Nu, tā kā 12 cīņu uzvaru sēriju, viss jau Habibs paredzēts, un tad vienkārši Gaethje izmaina likteni. Jā, nu, pārsteigumu Bobijs Grīns noteikti var sagādāt, bet, nu, manuprāt, nu, tas, ka tu pēdējā tādā brīdī cīņi iepriekšējā atceļās un tu ieliec pret tādu zvēru kā Makhčevu, nu, es domāju, ka grūti viņam ies. Skaidrs, ka, nu, kā Bobijs Grīns, viņš pats vidusskolā arī ar wrestlingu ir nodarbojies, tā kā nav gluži vakarējais cilvēks šajā ziņā. Viņam arī, nu, tā kā, ja skatās takedown aizsardzību pietiekam labā līmenī, nav gan, ja skatās, teiksim, starp divīzijas līderiem, viņš tur top 10 niekā netiek iekšā, bet, nu, ir ļoti tūtam. Katrā ziņā, piemēram, ja skatās visā interesantu statistiku, tad, nu, tur abi viņi ir dažādās kategorijās topos, teiksim, Islams ir pirmajā vietā pēc takedown precizitātes, ir pēc tādas statistikas kā strikes absorbed per minute, nu, kas ir sitieni saņemti, saņemtie sitieni precīzie minūtē. Tur viņš, nu, tā kā, jā, ļoti maz to saņem. Viņš vispār ir ļoti maz sitienu saņēmis. Jā, jā, nu, viņš arī pirmajā vietā tad pēc strike differential, kas ir, nu, tā kā, cik tu pats veic sitienus un cik tu pretī saņem. Tā kā, Bobijs Grīns savukārt, par cik viņš ir diezgan ilgstoši jau UFC, viņam ir šobrīd starp aktīvajiem lightweight divīzijas cīkstoņiem, viņam ir pirmā vieta pēc tieši precīzajiem veiktajiem sitieniem. Kā, nu, tā kā abi top cilvēki, cīkstoņi šajā divīzijā. Bobijs Grīns gan nav rankingā. Makhčevs, protams, 4. Vietā. Nu, Grīns ir ārpus šobrīd. Tā kā viņam arī no tā faktora, kad labi, šis ir pirmais viņa main events vispārībā, tā kā, bet nu, tas, kad arī viņš var rankingā iekļūt, jau gūst uzvaru. Kā viņš to varētu gūt? Nu, jā, turoties pret Makhčevu, tā teikt, izvairoties no takedowniem un vairāk sitienus veicot. Vai tas sanāks? Nu... Jā, jo Makhčevam vienreiz ir tas zaudējums. Mēs runājam, ka nu, tur zaudējums bija tāds, ka viņš tā kā bija nogāzis zemē. Varētu runāt, ka tur pāta pārtrauc to cīņu, bet nu, viņam ir tas viens zaudējums tomēr. Un, nu... Nē, nu, protams, nu, tā kā labi sitienu precīzi trāpot, viss kaut kas var gadīties. Bet, tieši tā. Nu, viss cieņu Bobijam Grīnam var būt līdz tiesnešu lēmumu aizvilks, bet es domāju, ka Makhčevs priekšlaicīgi šo cīņu uzvarēs. Jā, nu, tā ja tādu scenāriju nāktos uzburt, man liekas, ka tas būtu. Jo, nu, tur jāskatās arī no tā skatu punkta, kad, nu, tā kā Makhčevam, viņš jau labu laiku tur topa augšgalā, tur kaut kur kāpelē, un jā, cilvēki atsakās no cīņām, un, nu, tā kā tik līdz čempionu titulu cīņai viņam bijis pagrūti savā ziņā ir. Ir daļ tā, kad jā, nu, tā kā pretinieki tur izvairās. Nu, es domāju, ka ja viņš šo cīņu uzvarēs
pārliecinoši un ar kaut kādu finišu, tad nu, tur nav variantu. Tā kā, tur... Jā, bet skarbā lieta, ko pateica viņa treneris Makhačev, kad nu, iepriekšējā cīņa, jā, loģiski, tā kā, tas ir nākamais par titulu. Jā, nu, darījuši, mēs skatāmies Makhačev. Bet šobrīd, nu, viņš teica, ka tā viņam vairāk tāda priekšjautrības cīņa. Bet, nu, neatkarīgi, nu, ko mēs viņam tur ieliksim pretī? Tur ir vēl Porjē, par kuru nākotnē nav šobrīd skaidrība, un Geičī tāpat jau cīnīsies tūlīt par titulu. Nē, nu jā, bet nu, runa jau ir par to, ka, teiksim, nu, vienalga vai tur Bobijs Grīns šobrīd ir rankingā vai nav rankingā, nu, tā kā, ja viņš uzvar viņu pārliecinoši, nu, tur man grūti saskatīt iemesls, kāpēc viņam nedot tā kā tā. Čempionu titulu cīņu. Manuprāt, viņš ir, to būs jā, nopelnījis. Cevišķi ņemot vērā to, ka, nu, tā kā, pēc tā zaudējuma viņam ir 9 uzvaras pēc kārtas, nu, tā kā tas ir iespaidīgi. Tieši tā. Tā kā labi, esam veikuši savas prognozes. Viena lieta, ko es vēl varētu piebilst, ir, ja jums gribas paskatīties kādas video, netik tālu aiz mūsu robežām tieši Zviedrijā, tad Darren Stills ir beidzot sācis trenēties pie Hamza Čimaja, kur viņa Instagramā viens otru apsmēja, smash you, brother, bet diezgan forši, un ko atzina Darren Stills, un es piekatīšu komentāriem, viņam vajadzēja iemācīties to, ka viņam jābūt tādam, nu, humble vairāk, viņš bija tāds diezgan egoistisks, augstprātīgs, baigi pārliecinājis, bet viņš aiziet tur un saprot, nu tur ir cits līmenis, un Džek katru dienu trenējas, un tad viņi arī ar labdarību tur nodarbojas, tā kā es domāju, tā viņam ļoti vērtīga pieredze būs, un redzēsim viņu nākotnē. Nu, pēc video izskatās, ka viņam jautri tur iet, jā. Jā, un arī, protams, Hamzats viņu uzslavēja, ka viņš teica, ļoti bieži atbrauc cilvēki, tur tīri pasit pa ķepām un visu, bet viņš visus treniņus iet. Un kas man patika, Darens arī teica, ka viņš vairs negrib to uzmanību sev tik ļoti, ja nākamā cīņa būs, viņš negrib, lai main events, viņš grib kaut kādu co-main vai nu, vienalga 3 raundu cīņu, vienkārši atgriežos un atkal nopelna savu vietu. Tā kā visu cieņu un cerams, ka tas viņam arī izdosies. Jā, redzēsim, kā ies. Un nākamnedēļ, dāmas un kungi, viena no šī gada noteikti gaidītākajām cīņām. Jā, tad tiekamies nākamā nedēļa UFC 272 Covingtons pret Masvidal. Tur starp citu jau ir jau tie promo video jau nāk laukā, jau tur jau ir iet karsti. Interesanti, jā. Karsti arī tādā ziņā, ka tiek dedzināts bildes. Spoiler! Tā kā, jā, tiekamies, gaidam labas prognozes, labas panākumas no mūsu Mišas Cirkunov un saudzēmsiet. Jā. Sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli.